Sveiki visiem! Tagad parunāsim par to, kā zināt, ka es esmu jaunpiedzimis, ka es esmu izglābies. Kā to zināt? Ir tādi jautājumi bieži vien no kristiešiem. Vai lielākoties tas skan no tiem ticīgajiem, kas ir tikko atgriezušies, kas ir ar minimālu ticības stāžu. Un šādi jautājumi ir. Un dažam labam arī pat ar stāžu ir tādi jautājumi. Un tas ir tīri likumsakarīgi, tāpēc, kad... Nu, mūsu draudzes nav tādas, kādas bija apstuļu laikos, un tam arī ir savs izskaidrojums, bet nenovērsīšos no šī. Tātad, kā var zināt, ka esmu jaunpiedzimis? Nu, pirmām kārtām, ko Dievs saka caur Jāni Kristītāju, atgriežamies no grēkiem un esam atgriešanās augļus. Tas nozīmē, ja mēs esam paklausīgi, tas, ko Dievs runā, tev sirdī būs liecība, ka tev ir miers ar Dievu. Tev būs tāds miers, tu viņu piedzīvosi fiziski, garīgi, piedzīvosi šo te mieru, ka tev viss kārtībā attiecībās ar Dievu. Bet caur nosacību, nevis, kad atnāk svaidījums, tad, kad tu pielūdzi viņu slavē, ja? Jo daudziem ir svaidījums, un tepat laikā iet uz eli. Diemžēl, ja mēs atceramies to vārdu, ko Jēzus teica, ne katrs tajā dienā Jēzus Dieva valstībā, un viņam arī bija svaidījums, lai jaunos garas dzenātu, tad viņam, protams, ir svaidījums vajadzīgs. Bet tie iet runa svaidījums, kurš izriet no sevis aizliekšanas un krusta ņemšanas. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē sekot Kristum pirmām kārtām. Pretējā gadījumā Jēzus ir teicis, kad Matei 10:38, kas to nedara, manis nav vērts. Tas nozīmē, ka Dievam tu neinteresēsi. Ja, un nu, tur tā ir rakstīts, tas manis nav vērts, kas ignorē šo faktu, jo, lai sekot Kristum, tu jutīsi liecības sirdī, un Jēzus kaut kādā vietā ir teicis, kas sekos man, viņš zinās, vai tā mācība ir no manas vai nē. Ja? Tas, ko Jēzus ir runājis, tā mācība. Ja? Tad viņš to zinās. Kādā veidā zinās? Nu, garīgi, fiziski, pilnīgi. Tev bija sajūta tāda, ka tu fiziski jūti, ja? Ka nu, Dievs ir apmierināts ar tevi. Tas ir viens. Otrs tāds punkts. Otrs punkts. Cilvēkam ir vēlme, un tā vēlme ir no Dieva, zināt. Izzināt evaņģēlijas mācību, izzināt, ko Kristus teica, izzināt, kā Kristus dzīvo, var sakot, zināt par Dievu. Tā ir vēlme. Tas, ka tu uzdod šo jautājumu, kā es varu zināt, vai es esmu izglābs, tas liecina, ka tu esi izglābs, tāpēc, ka tev ir vēlme zināt, tev ir slāps. Tu gribi saprast, ko nozīmē sekot. Tu gribi saprast, kā tas ir ņemt krustu, kā to praktizēt ikdienā. Jo daudz lietas mēs varam dzirdēt, bet tepat laikā līdz galam nesaprast, jo ticība tā ir prakse. Ja nav prakse, tu, ko esi dzirdējis par Dievu vārdu, ātri vien aizmirsīs, ja nav prakse. A prakse var būt tikai tad, ka tu izproti Dievu vārdu. Ja tu viņu neizproti, atnāks Sātans šo sēto vārdu vienkārši noknābās nost un tu aizmirsīs. Jo daudzi saka, ka it kā bija dievkalpojumā un interesanti, jā, es nesapratu. It kā dzirdēja, un nu, viņi nesaka, nesaprat, bet es aizmirsu, ko viņš tur runāja, par ko tur bija. Un ne tādā izpratnē, kā aizmirs, pilnīgi ne, aizmirs to būtību, kas tika runāts, aizmirs to būtību. Ja tas notiek tā, ka tu aizmirsti, bet tā, ka tev atgādina, tu pēc tam var atstāstīt to dievkalpojumu, tas ir pavisam kas cits, bet ja tu aizmirsti, un parasti aizmirsti jau to, ko tu neesi saprats. Tas ir tā kā studenti. Tagad tas eksāmenu laiks ir cilvēks, tagad uz eksāmeniem sagatavojas, visu iemācās. Es zinu, pirms eksāmeniem to visu izdara. Nu, atceramies katrs sevi, jā. Un paiet kaut kāds īsts brītiņš, eksāmeni esi nolicis. Nu, nav jautājums labi vai slikti, tad tu esi nolicis. Un tad visu to vielu aizmirst. Bet neaizmirst lielākoties tie, kas šo materiālu ir izpratuši. Jā, tur ir starpība. Ja tu to esi izpratis, tu to esi praktizējis, risinājis uzdevums ar izpratni, nevis tikai norakstījis vai iekals, ja? Tad to tik ātri neaizmirst parasti. Bet Dieva vārds saka ņemt krustu ik dienas. Tas nozīmē, ka ja to var darīt tā, ka tu to saproti, ko tas ir, ko nozīmē ņemt krustu ik dienas, un tu praktizēji savu šo ticību.
tev ir prakse, un tad, kad tev pamodina vai tev ir kāda saruna cilvēkiem, tu uzreiz to var izstāstīt. Labi, šī tēma, tur varētu daudz ko runāt. Tātad nākamais punktiņš, ja tā var teikt, vēlme izzināt Dievu. Ar motivāciju, kā praktizēt ticību, lai ticība augtu, jo Bībelē rakstīts, ka ticībai ir jāaug. Garīgi mums ir jāaug. Mēs nevaram visu mūžu būt bērni, visu mūžu pamperu steigot, nu, tas būtu briesmīgi, ja? Tātad vēl viens punkts, laikam trešais sanāk, ja? Kā zināt, vai tu esi piedzimis no augšienes? Man liekas, tas ir arī viens no ļoti svarīgākiem punktiem, gandrīz varētu pirmajā vietā likt, tad, kad tev negribas vairs grēkot. Vienkārši negribas. Tu zini, ka tas grēks tev verdzina kaut kādā atkarība, ja, un tu saproti, ka tas tev ir pretīgi. Nu, sevišķi, ka tikko kas atgriežas no grēka. Labi, pieņemsim cilvēks ar kaut kādu stāžu. Ja. Viņam ir jābūt, ja viņš ir piedzimis no augšienes, viņam ir vēlme negrēkot. Nevis tāpēc, ka viņš tur ir salasījies grāmatas, bet viņam būtu iekšā dzimst, es negribu šo grēku. Par kā man tas vajadzīgs? Tā ir kaut kāda daļa no izpratnes skaidrs, ja? Bet es atceros, ka es pats tikko no pieņēmu Jēzu rupjos grēkus, tāds nāvas grēkus, kurus es darīju, es momentu atmedu. Un tikai pēc gada es sapratu, pēc gada kaut kur sapratu, ka ārprāts es esmu grēcīgs. Un tad tas cikliski bija, pēc kaut kādiem gadiem es ieraudzīju, ārprāts es esmu šausmīgi grēcīgs. Lai gan es zinu evanģelisko mācību, it kā baznīcā gāja, ja? Bet apostolisko mācību tā arī nesatvarot diezgan ilgas, starp citu, es tikai nu, atzīšos godīgi kaut kāds 3 gadus plus mīnus, jā, kad sapratu beidzot evanģelisko mācību un man dzīve tiešām mainās ļoti strauji. Tas prasa laiku, tas ir laika ietilpīgs process, kā mēs redzam uz Mozu vai apostolu Pāvilu, tas ir process. Un neskatoties uz to, vai tu zini mācību vai ne, iekšā būs tas, ka tu negribi grēkot. Tu saproti, ka tas tev ir jāatstāj. Tas ir vēl viens punkts, un man liekas, tas, to ignorēt nevajadzētu. Es zinu, ka baznīcās saka, tak nomierinies, Dievs tev visu ir piedevis, Dievā ir dzīvība, brīvība un tā tālāk. Es teiktu, tas ir apmāns, tāpēc, ka dzīvība, brīvība un visas tās labās lietas ir pēc grēka nožēles. Īsta grēka nožēla, ka tu atgriezies no grēka. Ne tikai nožēla, jā, es esmu grēkojis, bet ka tu atgriezies, jā. Un seko cīņas. Un tā, kad ir uzvara, tad jā, Dievs piepildi. Reāli tu jutīs, tur būs tā iekšējā liecība pirmam kārtā. Jā, tev šīs iekšējās liecības nav, es uzreiz varu viennozīmīgi pateikt. Tu stūrēji garām šaurajam ceļam. Tu stūrēji garām. Ja tu ej šo šauro ceļu, ja tu redzi, jo mums ir jāredz šis ceļš, kā sakot Dievam, ja tu to neredzi, tu nenonāks pie mērķa. Tad gadīsies tā, ka tajā dienā Dievs tev pateiks atvaino, draudziņu. Tu teiksi, es tev biju baznīcā, lasīt, katru dienu stundu veltīju lūkšanām, un tu visu kaut ko tur varēsi stāstīt, ja? Un nevienam tas neinteresēs. Un durvis būs ciet. Līdz ar to tev ir jāierauga. Un tad, kad tu ieraugi un seko, tev veidojās attiecības, nevis tikai tāpēc, ka tev jālūdz Dievs, tāpēc, ka baznīcā teica, ka jāvelti stunda, minimums kaut kādu pusstundiņu vai stunda, jā, lūkšanai. Nē. Nē. Nepareizi. Jā, es tik radikāli saku, tāpēc, ka es zinu, ko es saku. Attiecības veidojās caur krusta ņemšanu. Ir iekšējās attiecības lūkšanas un ārējās attiecības. Ar ārējām attiecībām nekur tālu neaizbrauks. Būs tā kā tur dzina ļaunos garus, svaidījums bija un Dievs aiztaisīja durus viņiem priekšā. Nē. Attiecības patiesas attiecības. Tad, kad tu ņem krūst. Nevelti, ja es mācinu šo tēvreiz. Paskatieties video rullīšu, kur es runāju par tēvreiz, nu, par tēvreiz. Tur ir komentāri, tur ir tāda plaša, plaša tāda tēma, kur būtu jāsaprot, ja? Kur visur vīd viena tēma, viena lieta, ja? Brīvība no grēcīgām lietām. Tas ir tāds, kas ir jāņem vērā. Nākamais. Protams, tu veltīsi laiku nevis lūkšanai tāpēc, ka baznīcā to teica, bet vienkārši tas būs tāda nepieciešamība, iekšē nepieciešamība. Kāpēc? Tāpēc, ka tu ņem krustu. Tikai tāpēc, jo, ja es teicu, jūs bez manis neniekam nespējat,
tu nevari dzīvot pēc evaņģeliskiem baušļiem bez manis. Te būs tas nomodas stāvoklis, ka tu sargā savu dvēseli, sargā savu sirdi. Šis lūkšanas noskaņojums, viņš būs dabīgi, nevis tāpēc, ka kāds tev pateica, ka ir jālūdz. Ja tu nopietni pieķeries Dieva vārdam, Dieva gribai, tas būs dabīgi. Veidosies attiecības, iekšējās attiecības. Sakarā ar krusta ņemšanu, sakarā, tās būs patiesas dzīves attiecības. Protams, ir ārējās lūkšanas, ka mēs lūdzam par kaimiņiem, par bērniem, par draugiem, par baznīci. Ja? Tā, es to noformulēju, ja tu tādu apzīmēji, es nezinu, vai tas būtu ļoti precīzi, bet es redzu starpību, ja? Kad ir tāds ārējās lūkšanas, ka tu lūdzi, lai draudzi aug, lai tur būtu tas un tas, lai valstī tur nenotiek kaut kādas šitādas nenormālības un tādā veidā. Ja? Ārē, tu var piepildīties, ja? Tu vari slavēt Kristus ceļiem, pateikties Dievam par to, ka tavu grēki piedod, ka viņš ir pacietīgs ar tevi grēcinieku. Viņš ir pacietīgs, viņš mīl tevi, viņam interesē tavu dvēseli. Un tam ir jābūt dabīgi, ka mēs esam noskaņojumā, ja, tāds nomoda noskaņojumā, lūkšanas noskaņojumā. Pat ja mēs nelūdzam, pat ja mēs nelasam, ja mums ir tas noskaņojums, mums tā apziņa, ka mēs esam Dievu priekšā, nepārtraukt. Ka tu sargās savu sirdi, jo tu pretējā gadījumā, ja tu to pazaudē un tiec aizrauc ar savām sadzīviskām lietām, kas ir principā trešais grēka mezglis, vai kas dublējās ar sesto mezglu, ja, grūtsirdību, nomāktību, kas neļauj tev neko darīt priekš savas dvēseles glābšanas. Nu, nelasīt, nebūt nomodā, tas neļauj, ja, un zaudē disciplīnu, ko tā mērā zaudē šo nomodu stāvokli, par ko esi diezgan daudz runājis, tur būs problēma. Tā, visur pa drusciņam, visur pa drusciņam. Kā vēl zināt, vai es esmu izglābts? Nu, pirmkārt, ka tev visu laiku, vēl viens tāds impuls, ka tev vienkārši viss, kas saistās ar garīgām lietām, ir interesi. Varbūt kāds grib iedziļināties un saprast, kas ir, teiksim, nu, kaut kāds, nezinu, citas reliģijas, piemēram, nu, par musulmaņiem Korānu palasīt. Varbūt kāds grib zināt, kas ir Jehovas liecinieki, ja? Tas nav vienkārši tāpēc, ka tu esi novirzīsies no ceļa. Nē, tev vajag vienkārši ieraudzīt, kādas ir starpības salīdzināt. Zin, kā mazs bērns, viņš, ka piedzimst, viņš zin, ka ir lietas, ko nevajadzētu darīt, bet viņš neklaus vecākiem, kāpēc. Tad viņš grib izzināt, kas tas tāds. Nu, kas tāds glūdeklis, kāpēc pieskarties nevar. Vot viņš stāv, mamma visu laiku pieskarās, ja, sevišķi, ka viņš nav ieslēgts, tur varbūt noslaukto pēdu no putekļiem vai vienkārši paņem rokās un man neļauj pieskarties pie glūdekļa. Nu, un bērns zina, ka tu mamma neļauj to, bet viņš vienalga to pirkstu. Ja? Viņš izzina. Mēs arī garīgi gribam izzināt, saprast, lai mums būtu izveidotos priekštats, kas ir kristietība, kas ir kaut kādas citas reliģijas pārstāv, kur viņi brauc sauzās. Ja? Arī tā gadās. Es pats esmu pētījis, skatījies, ja? Es esmu bijis tādā ziņā nepaklausīgs, bet toties tagad es zinu, ka tur man to noteikti es tur negribu, ja? Es esmu salīdzinājis, pat nesaprotot varbūt īsti evaņģēliju, un es vienkārši tā varu orientēties. Ja tu satiec uz ielas cilvēks, tu vismaz nu, nemūc projām, un tur nesaka, ka viņš ir slikts un muļķis vai vēl kaut kā, ja, tu vienkārši tev ir diskusija, un tu pārnājies, un varbūt, ja Dievs iežēlosies caur tevi, tas cilvēks viņš atgriezīsies. Nevis tas, ka tu esi tik noraidošs, atturīgs, ja, tu zinās viņa pozīciju, jo tu tur varbūt esi jau izpētījis šīs lietas, varbūt viņam uzprasījis, kā tas ir, un tad tu var dot korekciju cilvēkam, un viņš atgriezīsies pie Dieva. Tā kā, ja tu esi satvēris evaņģelisko mācību, ja tu esi no augšas piedzimis, tad, principā, tur baidīties. Nu, nevajadzētu. Kāds ielien vēl psiholoģijā, es zinu, jā, ielien psiholoģijā, viņš grib atrast savas problēmas. Ok, lai viņš tērē laiks pats es daudzām lietām iztērēs lieki nevajadzīgu laiku. Nevis tāpēc, ka es esmu bijis nepaklausīgs, es gribu vienkārši zināt, lai saprastu, kas man apkārt notiek. Kādam varbūt pat palīdzēja kaut kādām kritiskā brīdī, arī nav slikti, bet, ja tu esi saprats līdz kaulam, ka tev jāturās pie Kristus, tu nekur neaizvirzīsies, ja tu to esi saprats, jā. Ja neesi saprats, nu var salīdzināt, varbūt pieliks līdz ar laiku, jā, lai ir cilvēks, kas lūdz par tevi, bet, nu, es negribu teikt, ka tas ir tik dramatiski, tā, ka tu nevari skatīties pa labi, pa kreisi, jā, tā kā dzirgam klapas uzliks, un jām ir viens ceļš. Nu, tā nē. Tas notiks visticamāk tad, kad tu sev sargās no grēka. Tad, jā, tu neskatīsies to, kas tev izprucē uz grēku, uz tavām
vājām lietām kaut kādām, ja no kā tas atkarīgs, ja Dievs māca, ja mums sargāt acis, sargāt rokas, ja tādā mērā, bet tas nenozīmē, ka tu esi pilnīgi akls un tu nezini, kas apkārt notiek. Nu tā nē, tas tā nav. Es pat teiktu, kristieši ir daudz redzīgāki par jebkuru ticības pārstāvu vai arī par neticīgo. Jo neticīgiem liekas, ka kristiešiem ir tikai Kristus, un viņi nekā nezina, viņi daudz vairāk zina par to, kas vispār Dievam netic. Nu, ticīgie to nesaprast, un, nu, labi, lai viņi dzīvo ar savu pārliecību, bet, ok. Kas liecina, ka tu esi izglābies, ka tevī nebūs tas miers attiecībā uz garīgām kristīgām lietām? Nu, arī man, piemēram, nav miers. Man vaicā dažādas jautājumas, un ar ko es varu palīdzēt, es atbildēšu noteikti, nav nekāda problēma. Tas arī, nu, es pats saprotu, ka tas piederās pie lietas. Ja? Ja tu esi glābs, tu ņemsi vērā otru viedokli, tu ņemsi vērā otro bausli. Ja, arī teiks, ja otrais bauslis, pirmais ir mīlēt Dievu, un tad tikai otrais. Ja? Nevar būt otrād, pretējā gadījumā tu aizies no Dievu. Nu, tā varbūt negribot. Aizies, novirzīsies ja un izšķiedīs lieki laiku, jo tu vari palīdzēt tuvākajam, ja tev ir sakārtotas attiecības ar Dievu. Šai ziņā attiecības ir, jāsaprot, tas, ko es jau es teicu, ir video rullīts, jaunieši stūrītī, tur ir tāda nodaļa, Kristus liecinieks, tur ir attiecības uzspiežiet un apskatīties, ko es domāju ar attiecībā. Varētu ko vēl piebilst? Ja tu esi izglābies, un tev būs liecība pirmkārt iekšēji, kurai vajadzētu būt principā nepārtraukt visu laiku. Ja tu esi novirzījies, nu tai ziņā kaut kur baudkārais iekrits kārībās, jā. Nu tā to liecību visticamāk pazaudēs, bet esi zolīts, atgriezies, nedzīvo tumsā, un tu būsi sveitīts, un viss būs kārtībā ar tevi. Paldies par uzmanību.